Ķēniņa dēls un puszirgs pārvara raganas. Pasaku lasa Jānis Jarāns. Vecos laikos kāds ķēniņš aizjājis uz 9 gadiem karā. Mājā tas atstājis jaunu sievu un gada vecu bērniņu. Šo dēliņu ķēniņš ļoti mīlējis. Tādēļ tad arī aiziedams sievai cieši noteicis, lai viņa mīlulīti rūpīgi kopjot, audzinot. Māte to apņēmās. Būšot pate, ēdināt, pati guldināt, citam neļaušot, nerokās paņemt. Tā nu puisēns aug kā rutkas. 5. Gadā tas tik liels un saprātīgs, kā citiem ļaudīm 10 gadu veci bērni. Turpretīm 8. Gadā jaunais ķēniņa dēls pilnīgi izaudzis par stipru staltu jaunekli, kam prāts tik zobinu cilāt. Viņš saka, māmiņa mīļā, mājā man nav nekā ko darīt, iešu tētiņu meklēt. Nu labi, labi, dēliņ, posies vien un ēji. Es jau arī pēc tētiņa ilgojos. No rīta ķēniņa dēls aiziet. Pret vakaru tas sasniedz lielu mežu, kur pašā mežmalā ierauga tik lielu galvu kā siena kaudzi un apakš galvas lielu zobinu. Viņš grib zobinu ņemt, bet galva saka, ja tu, dēliņ, apņemies ar šo zobinu burvi nokaut, kas man galvu nocirta, tad vari ņemt. Citādi ne. Labi, labi, mīļā galviņa, gribu tev palīdzēt. Bet vai nezini pateikt, kur mans tēvs? Dēliņ, ja nokausi burvi un atnāks atpakaļ pie manis, tad pateikšu, kur tavs tēvs. Bet klausies, burvis dzīvo tur viņā klins kalnā, tomēr tā nēji. Apvelc manas bruņas, uzsēdies manam kumeļam mugurā un tad... Šinī koka dobumā būs bruņas, būs ir zirgs un vēl kaut ko. Cērti burvim tik vienu vienīgu reizi, otrreiz ne, citādi nebēdnieks atdzīvosies. Nu, ķēniņa dēls aizjāja pie klins kalna un cērt burvim tik spēcīgi, ka galva nokrīt uz plecu. Viena mala tik drusku turas pie rumpja. Burvis saka cert, cert vēlreizi labāk pavisam galvu nost, lai neciešu sāpes. Bet ķēniņa dēls atbild, labs karavīrs tik vienu reizi cert, necirtīšu viss. Nu tad, man taču reiz jāmirst gan, tu esi par mani stiprāks, burvis atsaka un tu līt arī izdziest. Atpakaļ atjājot galva saka, paldies, kā mani atpestīji, palīdzēšu tev visur tāpat, kā man palīdzēji. Ņem manu kumeļu, bruņas, zobinu un jāj uz mājām, jo tavs tēvs arī ceļa jūtīs, gan viņu satiksi. Jā, itin pareizi, pret vakaru ķēniņa dēls satiek svešu karavīru. Tas prasa, nu dēls, ko gribi? Gribu spēkoties, gribu cīnīties, tāpat kā tu. Aha, kā redzu, gribat tev laba dēliņ, bet kamēr manos kaulos nāksi, tad vēl nepiemirsti dažus gadus cūkas paganīt. Nedomāju viss, ka māte mani velti lolojusi. Kā būtu, ja liktum zobinus pie malas un saķertumnies sprandā? Diezin vai... Neatlaistu mani cūkas ganīt. Nu, labi, raudzīsim, vecais smiedamies, iesaucās. Un abi saķērās. Un vecais paliek apakšā. Nu, to redzēdams vecais prasa. Dēls, to nebūtu domājis. Saki tulīt, uz kurien jāsi, kas tāds esi? Jāju uz tēva mājām, ķēniņa pili, jo esmu viņa vienīgais dēls. Tēvs esot aizjājis, kā mana māte stāstījusi, priekš 9 gadiem uz karu. Jāju viņu meklēt, tomēr uz ceļa mani pamācīja, lai jājot atpakaļ, tēvs nākot uz mājām. To dzirdēdams vecais atver acis. Viņš pazīst savu bērnu, savu stipro dēlu. Saulītē rietot, tēvs ar dēlu pārjāja pilī,
Māte priecīga bez gala, viņa apkampj vīru, apkampj dēlu, un nezin, kā izpriecāties par to, ka ņiprais jauneklis tik ātri tēvu atradis. Bet tēvs saka, man nevien prieks par dēlu, bet visvairāk priecājos par tevi, kas mācējusi tik brašu dēlu izaudzināt. Tā tas nu paliek. Pēc laba laika dēls saka, tēt, laid mani pasaulē spēkus izmēģināt. Labi, tas tēvam patīk. Viņš izvada dēlu, lai iet mēģināties. Ķēniņa dēls nu jāj, kamēr aizjāja svešā ķēniņa pilī, kur Daiļa ķēniņa meita. Viņš bildina Daiļo ķēniņa meitu par līgaviņu. Un šī iet, bet kaimiņa ķēniņam tas nav paprātam. Viņam arī tiktos tik Daiļa līgaviņa. Kā to atņemt? Beidzot tas sagurdos šādus niķus. Viņš laiž savam pretniekam, ķēniņa meitas līgavainim ziņu, lai ejot uz mājām tēvu raudzīt, tas esot pie miršanas. Nu, tie zināms bija karsti meli, bet kā to var zināt? Ķēniņa dēls tādas bēdas sadzirdējis, tūlīt seglo savu kumeļu un jāj pie tēva. Un līdz ko šis atjājis, tā kaimiņa ķēniņš klāt un nolaupa ķēniņa dēla līgavu. Uz ceļa ķēniņa dēls satiek vecu nabagu. Tas saka, nejāji, apturi! Tu palīdzēji galvai, galva palīdzēs tev. Klausies, tā nav tiesa, ka tavs tēvs pie miršanas. Tavs pretinieks tevi piekrāpis, un pa to laiku, kamēr jāji ir nolaupījis tavu līgaviņu, steidzies atpakaļ, jo parītu būs kāzas. Tad še vēl trejas zāles. Ja iedzersi pirmās, tad gulēsi 9 dienas un 9 naktis. Ja iedzersi otrās, tad paliksi tik vecs un nespēcīgs, ka neviens nepazīs. Bet ja trešajās nomazgāsies, tad paliksi tāds, kāds bijis jauns, stiprs zaļoksnis. Ķēniņa dēls tūlīt griež kumeļa atpakaļ un steidzās līgaviņu pestīt. Nojāj pie kaimiņa ķēniņa vārtiem, visas malas appušķotas, viesi sabraukusi, kāzas pat laban sākušās. Ķēniņa dēls tūlīt iedzen no otram zālēm un paliek par vecu nabagu. Un nabadziņš iet pilī, kāzu nama un lūdz kādu dāvaniņu. Visi dod dāvanas, tik pati līgava nedod. Tā redzami noskumusi, saīgusi. Beidzot nabags saka, ja līgava mani apveltītu, pacienātu, tad gan pamācītu jauno nama māti, kā svētība savācama, kā laime pielabināma. To dzirdēdama līgava pasniedz ir savu tiesu nabagam. Nabags saņem dāvanas abām rokām, sacīdams, paiesim divati un uzmeklēsim klusu istabiņu, lai pamācītu, kas jauniem ļaudīm mācāms, lai mājās labi klātos. Un abi aiziet savrūp. Tad nabaks vispirms izstāsta, kas tāds esot. Tad, ko uz ceļa saticis, kā zāles dabūjis, kā tīšu par nabagu palicis, un beidzot, pirmā zāles līgavai iedevis piemāca tā. Raugi viņam, savam laupītājam, šī zāles iedot. Kamēr viņš 9 dienas domās izgulēties, mēs būsim pār kalnu kalniem. Līgava priecīga paņem miega zāles, iet pie sava laupītāja un saka tā. Vadzi, priekš laulībām iedzersim no šī kausa derības malku. Un šīs ar mieru, bet kā iedzer, tā aizmieg uz 9 dienām. Kāznieki gan grib atmodināt, bet nekā. Beidzot nabaks saka, ja līgava pate man līdzi nāktu, tad iedotu zāles kā ķēniņu atmodināt. Nu, bet ja nē, nu tad tik lēti neatmodināsiet. Un visi vienā balsī, lai ejot līdz, jo citādi kāzām beigas, citādi prieku vietā bēdas.
un labi, šie divi aiziet. Un kāznieki gaida vienu brīdi, otru brīdi, vienu dienu, otru dienu, ne vairs līgavas, ne zāles. Gaidi, gaidi, tie tev vairs nāks atpakaļ. Abi kumeļam mugurā un tik jāi. Un kas vēl tas labākais? Nabaks upītē nomazgājies, paliek par slaidu ķēniņa dēlu. Nu, protams, kāzniekiem no tādām lietām zināms nejausmas. Bet pēc 9 dienām ķēniņš mozdamies tūlīt apķer lietu citādi. Tas saka, tā jau es arī domāju. Lai, lai, tūlīt likšu raganai pēdas jaukt, lai abi bēgļi mājas neatrastu un tad pavēlēšu karaspēkam pakaļdzīties. Tā notiek. Karaspēks panāk gan bēgļus, bet ķēniņa dēls ar savu zobinu apkauj visu karaspēku, tāpat kā toreiz burvi klintīs. Tik viens atliekās un izbēg. Tas aiznes savam ķēniņam ziņu par karaspēka likteni. Ķēniņš tulīt liek vēl otrai raganai bēgļiem pēdas jaukt, un tad nolielās. Pēg, pēg! Man stāv ieslodzīts tāds stiprinieks, kas ozolu visām saknēm izceļ un 90 asu vienā lēcienā aizlec. Laidīšu to vaļā, lai tik no jaunie ļaudis sataisās. Un ķēniņš palaiž savu stiprinieku vaļā. Tas izrauj lielu ozolu visām saknēm, un tad dzenās, ko tik māk, ar lielo rungu bēgļiem pakaļ. Bet stiprinieks vēl nebija ne 3 lēcis. Te nabaks jaunajam palīgā, sacīdams, dēls taisies, drīz būs jācīnās, jo tālumā zeme sāk dimdēt. Te atskries tāds milzis, puse cilvēks, puse zirgs, bet nu, ievēro, necērti ar savu zobinu divreiz. Redzi, tu vienu cirtienu cērtot, notrieksi viņu gar zemi, un tad pietiks. Puszirgs sāks mieru lūgt. Tomēr citādu mieru nelīgsti kā tik tādu. Viņam vienkārt jāapsolās tev iet līdz, otrkārt jāpalīdz tavs pretinieks, viņa paša ķēniņš apkarot, un treškārt jāapņemas mazākais 2 raganas nonāvēt. Un līdz ko vecais nabags bija aizgājis, te puszirgs ar lielo ozolu, ik pa 9 asim, ik pa 9 asim klāt. Ķēniņa dēls izrauj zobinu, gāž zvēram paribām, un puszirgs noveļas gar zemi, sacīdams, liela vajadzība man priekš citiem dzīvību pazaudēt. Līksim mieru! Labi, līksim! Nu, tad salīgs tādu mieru. Puszirgam jāiet līdz, jāpalīdz ķēniņš apkarot un jānonāvē mazākais 2 raganas. Labi, visi 3 aiziet. Kā draugi? Te abas raganas pēdu jaucējas pie ķēniņa klāt. Ko domā, puszirgs pārvarēts, puszirgs mieru salīdzis, ko nu darīs? Ko nu citu darīt? Jāiet pašam. Jauciet jūs 2 viņam pēdas, es teikšos ar karaspēku pakaļ. Un tā notiek. Raganas jauc un ķēniņš steidzās, kamēr panāk. Nu izcēlās briesmīgs karš. Zeme dimdēja, kauli krakšķēja. Kur ķēniņa dēls ar zobenu deva, tur šķīda. Kur puszirgs ar ozolu krāva, tur lēviņiem bira. Tik izglābās kā ķēniņš ar raganām. Ķēniņa dēls. Viņa līgava. Un puszirgs pēc tik varenas kaujas domā, nu vispirms labi atpūsties. Viņa iet dziļāki mežā un atrod mazu būdiņu. Tie visi 3 apņemās kādu nedēļu padzīvot. Ķēniņa dēls būšot katru dienu medījumus pagādāt, un puszirgs atkal palikšot pie viņa līgavas mājā, lai raganas neuzbruktu. Šiem tā izliekas itin droši. Un derīgi esam,
Bet ķēniņš raganam nepuva visaizkrāsnē. Tas sadabū vēl trešo raganu, un tad izrīko darbu šitā. Divām raganām jāpārvēršas par lāčiem, lai uzbruktu puszirgam un līgavai, bet trešajai raganai jātiek galā ar ķēniņa dēlu. Trešajā dienā pēc kautiņa ķēniņa dēls aiziet medīt, un puszirgs ar līgavu paliek mājā, būdiņā. Te ap pusdienas laiku divi lāči klāt. Viens lācis uzbrūk puszirgam, bet otrs paslēpjas. Kamēr nu puszirgs to vienu lāci žņaudz, tamēr otrs lācis slepus no muguras puses puszirgam klāt un izrauj sirdi. Puszirgs ar nāvi cīnoties pārplēš vienu lāci, pārplēš otru, bet tad arī pats atkrīt augšpēdu un izdziest. Līgava, to redzēdama, atstāj būdu un skrien ķēniņa dēlu meklēt, bet tam tāds pats liktenis gaidāms. Trešā rāgana par vilkaci pārvērtusies, jauc ķēniņa dēlam pēdas un grib tādā bezdibenī ievilināt, ko cilvēks, ja to nezin, nemaz nevar par bezdibenī iedomāties. Vispāri mīksta lāču sūna, un tā jau neaugs uz bezdibeņiem. Jau ķēniņa dēls bezdibeņa malā, jau domā kāju uz nevainīgo lāču sūnu spert te, tas sadzird meža biezumos līgavas balsi, līgavas ūķināšanu. Viņš atūķina pretī, paskatās atpakaļ, ak tavus brīnumus, vilkacis tur pat uz papēžiem. Ko nu gaidīt? Liek vienreiz ar zobinu un gatavs. Līdz ko nu vilkatis atstiepjas, te ķēniņa dēlam acis atveras. Mīkstā lāču sūna pārvērtusies par briesmīgu bezdibeni. Nebūtu līgava saukusi, tad raganai būtu izdevies. Līgava nu izstāsta savas briesmas, šis atkal savas. Abi bija priecīgi bez gala, ka tik laimīgi izdevies. Bet tie lielākie prieki vēl bija tie, raganā mirstot gadījās pazīstams teks, pa kura jaunais pāris aiziet uz tēva mājām, uz tēva pili. Otrā nedēļā tēvs darina savam dēlam tādas kāzas, kādas vēl nebija redzētas. Tur jāsaka, bija pus pasaule saicināta. Kam bija kumeļš, tās nāca jāčus. Kam kumeļa nebija, tas nāca kājām. Bet kas nevarēja ne jāšus, ne kājām, tās slīde četrāpus. Bet kāzās būt vajadzēja, lai būtu kā būdams.